Nākamo valdību veidos trīs politiskie spēki – Jaunā vienotība, Zaļo un Zemnieku savienība un progresīvē. Un šodien minēto trīs spēku politiķi tiksies, lai sāktu izstrādāt nākamās valdības deklarāciju. Esam sazvanījušies ar Saeimas deputātu Edmundu Jurevicu no partijas Jaunā vienotība. Labrīt! Labrīt! Nu, ko, tā tad ir pilnīgi skaidrs, ka nākamo valdību veidos trīs partijas, bet sakiet, lūdzu, kāds ir tālākais process, kā tas ir plānots gan deklarācijas izstrādē, gan arī nu, tāda laika grafika ziņā? Jā, taisnība jūs teicāt, šobrīd ir skaidrs, ka no piecām valstiskajām partijām divas valstiskās partijas ir atteikušās strādāt, bet mēs ejam uz priekšu. Arī valsts prezidents ir noteicis, ka kavēties nav pieļaujams. Tādēļ šodien būs tiešām ļoti aktīvs darbs pie nākamās valdības deklarācijas, pie deklarācijas prioritātēm. Un arī man liekas, ka deklarācijas forma, ko piedāvā ministra prezidenta kandidāte Evika Siliņa, ir ļoti pareiza, ka šī deklarācija nebūs ļoti liela, neskaidra ar 400 punktiem, bet īsa, skaidra, kompakta, ar uzliktām skaidrām prioritātēm, jo situācijā, ja ir ļoti daudz prioritātes, tad beigās nav neviena prioritāte. Tā kā šodien būs tiešām darbs pie galveniem nākamās valdības uzdevumiem un tā saucamo neatliekamo darbu sarakstu, ko Evika Siliņa arī ir minējusi, kas ir tarifu šis jautājums, lielveikala sadarbinātās cenas un daudz citu neatliekamu jautājumu, kas varbūt ir ārpus deklarācijas, bet tie ir tādi deklarācijas pielikumus neatliekamākie darbi, ko sabiedrība arī sagaida. Jā, lūkosim, jo tiešām jau deklarācija tāda koncentrētāk tiek soldīta vairāk ilgāku laiku, bet ja mēs runājam jau konkrētāk par to, kad partijas sāks runāt par konkrētiem ministru amata kandidātiem? Sarunas par atbildības sfērām arī notiks šodien, jo skaidrs, ka viens ir prioritāte darāmie darbi, bet viņas arī kādam ir jāizteno. Bet to, ko es varu arī pateikt un apstiprināt, ko ministra prezidenta kandidāte Evika Siliņa teikusi, ka nākamajā valdībā viņa redz, ka ministra amata jāieņem, protams, zinošiem cilvēkiem, bet tādiem cilvēkiem, kas ir saņēmuši vai no sabiedrības mandātu un ir ievēlēti, vai no attiecīgās jomas profesionāļiem. Sakiet, kādas nozares savā pārziņā vēlas partija Jaunā vienotība? Protams, mums šī diskusija partijā turpināsies, bet to, ko jau ir iepriekš ir izteikts par mūsu prioritātēm, tās paliek nemainīgas, un arī šī pieeja, kad premjera partijā ir arī finanšu ministrs, es domāju, tas arī nemainīsies šajā nākamajā valdībā. Tās nemainīgās pozīcijas, tātad ārlietas, izglītība, enerģētikas ministrija? Es domāju, ka es skaidrs, ka saprotu, ka sabiedrība un žurnālisti vēlās ļoti jau uzreiz šobrīd visu, kā teikt, sarakstiņu amatu sadalījumu, bet tāds saraksts pirmkārt nav, un tāds saraksts, kā teikt, atbildības joma un cilvēki, kas būs gatavi uzņemties amatu, es domāju, ka šodien vai jaundēļ būs jābūt skaidrībai. Jā, nu pārāk daudz laika jums vairs nav tikt skaidrībā. Paši esat solījuši visu darīt pēc iespējas ātrāk. Bet sakiet, lūdzu, iepriekšējās valdības veidošanas laikā nu, ļoti daudz diskusijas bija par to, kurš tad īsti uzņemsies veselības aprūpes nozare. Un bija tāda sajūta, ka neviens politiskais spēks īsti to negrib. Līdz šim publiski progresīvi ir daudz runājuši par to, ka viņi būtu gatavi uzņemties veselības aprūpu. Vai tas tā arī varētu būt? Pilnīgi piekrīt, ka veselības aprūpe ir ļoti nozīmīga, un es domāju, jebkurai no šīm trīs partijām, kas veidos nākamo valdību, ir jābūt gatavai uzņemties atbildību par veselības nozari. Veselības nozare un arī kā veselība kā tāda noteikti ir viena no trīs top galvenajām nākamās valdības prioritātēm, bet kā jau es minēju, precīzi atbildības joma sadalījums vēl nav, tas tiks diskutēt, gan uzsākot šodien kopā ar valdības deklarāciju, bet iepriekš jūs pareizi minējāt, ka nav īsti laika garām sarunā. Ir jāiet uz priekšu, un arī līdz 15. septembrim valdībai ir jābūt, manuprāt, apstiprinātai. Jā, ņemot vērā, ka Līga Mendelsona līdzinājā veselības ministri ir bezpārteis, vai pastāv iespēja, ka viņi varētu turpināt darbu? Man vēl var atkārtot, ka tiešām ir žēl, ka apvienoties saraksts kā tāds tikai atteicās strādāt nākamajā koalīcijā, bet par šo kandidātu es tiešām nevaru neko vairāk šobrīd teikt.
Jā, un apvienotiem sarakstam pat labāk ir Saeimas priekšsēdētāja amats. Esat izteicies, ka Edvards Smiltēns citēji visticamāk šo amatu arī zaudēs. Vai tas tiešām tā akmenī ir kalts, ka šādā variantā viņš arī zaudē šo amatu, un kurai partijai tad varētu tikt šis amats? Manuprāt, ja otrā valsts amatpersona ir izlēmusi doties opozīcijā un pēc būtības atteikties strādāt, maigi sakot, būtu dīvaini, ja viņš ieņem šo ļoti nozīmīgo amatu, tā kā es prognozēju, ka visticamāk šī mēneša laikā mums būs jauns Saeimas priekšsēdētājs. Kurai partijai tas varētu būt? Tas būs saruna diskusiju jautājums. Ko sarunas un diskusijas, tas laikam šobrīd atslēgas vārdi, un tad jau droši vien pēc pāris dienām varbūt mēs konkrētākas atbildes uz šiem jautājumiem arī saņemsim, vai ne? Paldies šorīt par sarunu. Edmunds Jerēds, Saeimas jaunās vienotības Saeimas frakcijas priekšsēdētāja vietnieks, un tātad, kā viņš arī mums pauda sarunā, līdz 15. septembrim viņa ieskatā valdībai būtu jābūt apstiprinātai, un līdz šī mēneša beigās varētu tikt arī mainīts Saeimas priekšsēdētājs. Jā, un valdības deklarācijas izstrāde sāksies.